Rēzeknē jau ilgu laiku sporta infrastruktūru veido vien dažādi izglītības iestāžu un sporta skolas zāles un stadioni. Tādēļ, lai paplašinātu iedzīvotājiem sportistiem iespējas trenēties un atpūsties mūsdienīgos apstākļos, tiks izveidots liels sporta komplekss. Tā pirmās divas daļas – futbola laukums un āra basēns – jau ir izveidotas, bet trešā visievērīgākā projekta daļa – sporta arēna būvniecība sākusies oktobrī un iedzīvotājiem ēka būs pieejama 2020. Gada maijā. Pašvaldība jau vairākus gadus tā mērķtiecīgi un planveidīgi strādā pie sporta infrastruktūras attīstības. Un jau vairākus gadus atpakaļ strādājot pie pilsētas plānošanas dokumentiem, arī pie sporta attīstības koncepcijas, jau bija konstatēts, ka Rēzeknes pilsētā trūkst kvalitatīvas sporta infrastruktūras. Sporta arēna tā tad ir kopējais, teiksim, izmantojumā platība ir 11 000 kvadrātmetri. Vairāk tāda kā multifunkcionāla arēna, ja, tad būs iekšā arī ledus hale un arī atsevišķi tātad hale, kur būs gan varēs uzspēlēt futbolu, basketbolu, floorbolu, ja, nu, un dažādas citas arī aktivitātes. Sporta arēnā paredzētās ledus hales saldēšanas iekārtas sildīšot blakus esošā āra basēnu, tamdēļ basēna sezona būs ilgāka un efektīvāka. Šobrīd celtniecības darbi rit pilnā sparā un kā atzīst projekta vadītājs, tad arī bez sarežģījumiem. Šogad mēs plānojam veikt uzbērumu, tātad testa pāļus šogad esam plānojuši arī izbūvēt. Un sākot ar jauno gadu, tad mēs plānojam līdz aprīļa mēnesim izbūvēt visas pārējās atlikušās pāļus. Un paralēli jau no februāra mēneša vidus beigām tuvāk, jā, tad atbilstoši betonēšanas darbus. Testa pāļu izbūvu nepieciešams veikt, lai pārbaudītu pāļu faktisko nespēju. Ja darba ritēs laicīgi, jau šī gada nogalē tiks sākta pāļu izbūve. Tālāk ir darba sevī iekļauj betona konstrukcijas, metāla konstrukcijas, jumtu un fasādes izveidošana, arī inženiertīklus, ceļus, laukumus un visbeidzot apzaļumošanu. Šīs objekts tiešām ļaus pilnvērtīgi rīkot Latvijas un Eiropas līmeņa sporta pasākumus šeit Rēzeknē. Rēzeknes doma šajā arēnā ieguldīs apmēram 17 miljonus eiro, lai pilsētas iedzīvotāji varētu profesionāli trenēties, kā arī pilsētā un reģionā būtu par vēl vienu vietu vairāk, kur dažādu sporta veidu sacensības notika ļoti profesionālā līmenī.